Mūzikas klubs Pablo un enerģijas dzēriens Red Bull piedāvā Dance Planet. Elektroniskās mūzikas sērijas Dance Planet gada pēdējais pasākums. Piektdien, 17. decembrī, mūzikas klubā Pablo uzstāsies Dance Planet īpašais viesis, plaši pazīstamais DJs un producents X-Dabejs. Čau, čau! Te X-Dabejs un tiekamies 17. decembrī Liepājas klubā Pablo pasākumā Dance Planet. Būs superīga ballīte! Dance Planet makes your move. Pirms un pēc Uldis Klains. Sākums pulksten 23. Dance Planet īpašais piedāvājums meitenēm. Līdz pulksten 24. Ieej klubā Pablo meitenēm bez maksas. Vairāk informācijas par pasākumu internetā. 3W Pablo LV. Pasākumu laikā Red Bull dzērieni par īpašām cenām. Piektdien 17. decembrī Dance Planet gada pēdējais pasākums kopā ar Latvijas DJ numur 1 X-Dabejs. Tikai un vienīgi mūzikas klubā Pablo. That's what.